Labrītiņ. Uj. Labrītiņ, no rītiņ, Mārtiņ, rītiņ. Šito es negaidīju. Mēs tagad ejam lēnā pastaigā kalnā augšā uz brokstiņām. Jā, mēs vēl neesam nonākuši līdz kalnam, bet... Nu, vēl nē, bet mēs iežim, jā. Jā. Tur nav arī sidewalk, tā kā... Nē, nu, trotuāra nav tāpat kā Amerikā ļoti daudz, kur... Tā es cenšos baibiņai ierādīt viss smukākās vietas. Un mēs šis, protams, ņemsim līdzi. Jā, bet kamerā jau nevar redzēt. Mums jātiek tur augšā. Es varētu teikt, ka mēs nopelnīsim šos kruasānus. Yes! Atpazīstat šito vietu? Tas bija. Susariņ. Tā ir tik smuks skats. Nezinu, jums Gustavs viņu ir rādījis. Liekas tā mušām, liekas, ka mēs smirdam, jo varbūt viņi nemazgājās tik ļoti kā mēs. Es nezinu, jā. Mums uzbrūk mušus. Man šausmīgi tas tracē. Jā. Šķiet, ka mēs tikai Latvijā sapratam, kas ir kafe latte. Kā? Seriously? Jā, mēs sēžam tādā vietiņā, paņēmām kruasānus. Man laikam ir ar vārīto krēmu paga. Jā. Man ir ar vārīto krēmu, Gustavam ir Nutella. Un mēs sēžam tādā laukumā. Man patīk labāk šitā māja. Es nekas, ka brūku sienu nost, var jau dzīvot. Jā, čau! Es jūs tur neredzēju. Cenšos iznīcināt šito kruasānu. Un viņš ir diezgan labs. Svētais kruasāns! Mēs esam sapucējušies. Labi, ne ļoti īstenībā vienkārši. Gustiņu, bērniņ! Es sapucējies! Jā, mēs braucam šodien uz Neapoli, bet mēs braucam ar vilcienu, bet mums atsākam jāizbrauc vēl uz vienu pilsētiņu, no kuras mēs varam braukt ar vilcienu. Jā, mēs izmēģināsim pasaulē labāko picu. Es ļoti ceru, ka mēs varēsim viņu izmēģināt. Tie, kas nezinu, Neapoli ir picas dzimšanas vieta. Es nezināju, kā pateikt, bet Neapolē dzimu picu. Es ceru, ka jūs kaut ko dzirdējāt, ko Gustavs teica, jo nenormāli zvani skan. Un šobrīd mēs kā bezbiļetnieki sēžam pieturā un gaidām vilcienu. Tad nav iespēja nopirkt automātā vilcienu, viņš ir fuj. Automātā nav iespēja nopirkt vilcienu. Viņš ir saplīzis, tad mēs mēģināsim vilcienā nopirkt vilcienu. Jā. Sapratāt? Vai ar mani gadrīz nopirkt vietas vilciens? Jā, Gustav, viņš vienkārši stāvēši tās dzeltenās līnijas. Viņš bija apmēram šitā te pāri. Un no turienes vienkārši brauc nenormālā ātrumā vilciens. Un tā, ka 200 km stundā viņš vienkārši pīpina tās reizes. Gustavs vienkārši stāv tā telefonā, skatās kaut ko, līdz viņu pasaucu. Tu jau zini, kas nevar kontenerēs dienā un lietā vienlaikus. Jā, stāv virs sliedām ar telefonu rokās. Man vajadzēja noskaidrot lietas. Vislabāk zvanu ķēra, ja? Jā. Sliedām. Jā. Skaidrs. Mēs esam laimīgi atbraukuši uz Neapoli. Nenopirkām biļeti. Braucām pa zāķi. Mums būs pits par brīvu. Gustavs apstījās internetā, ka tā vieta, kur ir tā slavenā pica, svētdienās visot ciet. Jā. Bet te, protams, būt jebkurā vietā pica, jo Neapoli ir par pica centrāli. Jā, tikai es domāju, jebkurā gadījumā mēs dabūsim ļoti labu mani. Tātad mēs šobrīd ejam meklēt picu un mēs apstājāmies pie ielas, kas ir vienkārši amazing tādā ziņā, ka tur ir vienkārši tirgus on top of tirgus.
diezgan kreizi. Un man liekas, ja mēs tur iesam tagad iekšā, tad mūs aplaupīs vienkārši. Mēs iziesam ārā tikai apakšbiksēs. Bet tev nevien pušķi pirksti pastīties, kā būtu iziet? Nē. Vispār to eksotiku. Nē. Es ielīdu kadrā tikko. Man bišķi iespirksti iziet tā ielai cauri. Varētu tev pagaidīt šeit? No. Tev pirmais iespējas pirmās 10 minūtes par neapvalu. Pilnīgs hauss ir vienkārši hauss netīri un ļoti skaisti tajā pašā laikā. Tā kā, es nezinu, ļoti tāds ļoti liels kontrasts skatās un jāvisvārts. Es nezinu, kā lai filmē, lai tev iekļoj. Kā tev? Man patīk, ka ir vecas tādas ēkas vēl un tādas smuka balkoniņa visur. Un tad ir tādas mazas ieliņas, kas izstās tā kā... Nu, reāli tā kā kaut Spāņu rajoniņa, tur, kuras drēbes sakrinās no viena balkona uz otru pāri ieliņai. Savu laimi ar to tirtiņu ielu mēs nepārbaudījām, tur mūs stabili būtu apziguši. Es tev paņemšu no tevis muguru savu matu pie ceļā, tu varēs iziet cauri. Nu, man īstenībā iziet tā kā bez vispār matām. Ja kāds man mēģina iestīdēt kapitāni kā šiem tā relkonīt tā. Tu jau nejūt. Nu, es viktīgi, es tu pārrunājuši tās taigās atkal. Nav un jāsums, kur mēs tagad atrodamies. Starp citu, man liekas, tas ir tur. Un tur. Nu, tagad gan laikam mēs esam nonākuši īstajā vietā. Mums tad daudz cilvēku ir. Mēs nostāvējām aptuveni 40 minūtes par pusstundu. Pusstundu 40 minūtes, lai tiktu šeit iekšā vispār, tad mēs mums apšēs. Tātad pasūtīju špiķi, Gustavam ir Cheeky Little Maggie. Un man īstenībā arī, jo es pārst nezaru kolīgs, bet šoreiz var. Ja gribējās kaut ko augst. Jā, šie ir ideāli komponēti pizzai, tā kā es domāju, ka cik mēs ādām pizzu, nevarēja šīs lietas. Mēs pieņemam pizzu, kas ir nosaukta viņa restorāna vārdā. Jā. 900 vienkārši. Redzēt, ko mums tur atnesīs, nav jausmas. Jā, man liekas, ka arī tas ir tāds dienas dzīves. Jā. Es nezinu, vai laimīgā vai nelaimīgā kārtā tas pīķi, kur mēs pār no sieras un acīm redzot, maz kaut kur vēl šitādi bija. Tad, ja tu gribi uz pīķi sieru, tev ir jāpēc atcerīšas vai kā? Tad cilvēki tur dara gaidu, ka viņi samīļos. Hugs for free, but not for free. Man nav ne jāsmas, kur mēs esam. Банан, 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 банан
te visur no visām malām nāk kaut kādas vēsturiskas ēkas un baznīcas, bet mums nav jausmas, kas tas ir. Mums laikam nav arī laika izpētīt, jo mēs šobrīd mēģinām tikt uz Putmali un ies saldējumu un višķiņ ievilkt telpā staigāšu. Jā. Izskatās, ka mēs sākam lēnām tuvoties. Nē, es tās vispār izsmilts. Gustu šodien pa daudz uztrausās. Nu, mēs esam nonākuši krastā, saules vairs nav un... Gustu, viņš ir dusmīgs. Jā, es dusmīgs. Bet tāda ļoti, ļoti smuka ir. Tikai nezinu, ko cilvēki atrod. Tu gribi ievilkt telpu, paņem saldējumu? Ej, čau, čau, mēs esam vilcienā. Un vai viņai ir jauna spēļa? Vai viņai ir jauna spēļa, man tika? Beidz! Es pārievērtēju, cik es esmu sarkana. Mani nevar redzēt. Tās, principā, ir šīs dienas beigas mums, ir jau vakars. Mēs brauksim atpakaļ tagad uz Terečīnu un iesim zivju spotu atkal. Un Neapoļu pica bija kopumā diezgan garšīga, vienīgi tas, ka mēs laikam nebijām gaidījuši, ka viņi būs tādi. Jā, mēs droši vien, nu es savā galvā piedomāju, cik tur būs. Tur kaut kādu perfekto šķiņķīti un kaut kādu tādu. Bet tās pizzas bija ļoti, ļoti garšīgas. Tiešām varēja uzskatīt visu laiku tomātu mērci. Tādu, ko viņi paši taisa to mērci. Un plāna mīkliņa. Un tā jau viss bija ļoti garšīgi vienkārši. Tas, ko mēs bijām iedomājuši, mēs bija bišķi citādāk nekā tas bija realitāte. Un es nezinu, vai mēs vēl tiekamies šovakar, bet ja ne, tad jau līdz nākamajam lodziņam. Tā te Zūza, te labajā pusē ekrāna mirs. Viņa ir baigā heita, viņa neļāva man likt kājas uz krāsu. Man liekas, viņa pat te nestrādā, viņa man liekas vienkārši piegāja man klāt un aizrādīja. Tāpēc es tevi tagad ielikšu vlogā.